Labs rīts Latvijā. Atvainojos par kavēšanos. Mēs vairākas, cik mums 20 minūtes braukājām un meklējām, kurā vietā, kas un kā, lai mēs varētu dabūt kaut cik normāli internetu. Es ceru, ka redzēt var un signāls neraustās. Sveiciens no Jaunzēlandes, un šitā ir tiešraide. Latvijā mums sanāk 6:46, kur mums ir aiz loga ir atkal vasara, un viss ir forši. Paldies ikvienam, kas pieslēdzaties un skatāties, un šī mēs tagad vakar atlidojām, pāris nedēļas mums šeit ir komandējums, darbojamies, un pie reizes, cik mēs atbraucām, mums šeit tāds attiecības arī izveidojušās ar dažādiem foršiem cilvēkiem, un tad viens no tiem ir, kā mēs viņu saucam, Edgara onkulis. Tāds kungs, viņš pār pa 90 viņam ir, bet, viņš atzīst sarunā, ka, viņam tikai pirms pāris gadiem esot sācis likties, ka laikam viņš tomēr esot vecs cilvēks. Bet tā visu laiku viņam licies, ka var iet un darīt, un viss notiekās. Un tas ir forši, un tā vajag. Bet šoreiz mēs pie viņa piebraucām, viņš arī painteresējās, vai mēs būsim šogad arī Jaunzēlandē. Mēs bijām Oklendā, šorīt no rīta viņa aizbraucām ar viņu padzertēju kopā un parunāties. Un tā mūsu sarunā izvērtās par to, kas un kā tad viņi tie ceļi ved, viņa ģimenes ceļi atved līdz Jaunzēlandē, un par to, kā viss kaut kādīgi to mūsu tautu un cilvēkus Luinī kara laikā, šurpu turpu, gan pirms kara, gan arī kara laikā, dažādi tie grupējumi, bet tie spēki bija vien brīdi, otru brīdi, tie 30. gadu beigas, 40. gadu sākums. Un viņš stāstīja par to, kā viņam tēvs, viņu vienreiz jau pamuka 40. gadu sākumā uz Vāciju, un viņam tas tur izdevās, un pēc tam atkal vienu brīdi viņus atsūtīja atpakaļ uz Latviju, un tad atkal 44. gadā vēl viena mukšana, tur, braukšana projām sanāca. Un viņš teica, vienmēr manam tēvam kaut kā viss veicās, un viss labi gāja, kā viņš palīdzēja kārtot, jo viņš prat valodas. Un, protams, mēs kā valodnieki, mēs tādu vārdiņu uzreiz atpazīstam. Bet tas, un, protams, liekas, reklamēs savu biznesu. Jā, reklamēšu savu biznesu, bet tur ir sāls tajā visā. Valodas ir jāprot. Un jo vairāk, jo labāk. Un nav neviens valoda, kur ir slikta. Ir visādi politiskie lēmumi un ietekmes, bet valodas kā tādas, es pats personīgi neuzskatu, ka ir kāda slikta valoda. Ir tikai vienīgi, vai tu proti to svešu valodu, vai tu neproti. Un katru reizi, kad kaut ko iemācās citā valodā, pat ja tu tikai dažus vārdus vai dažus teikumus zini, tu neviens kļūst par vietējo. Tev atverās citas tev vēl vairāk durtiņas atverās, vai tās durvis atverās vēl plašāk. Mēs šeit Jaunzēlandē arī šī man ir, man liekas, ka 12. reize, 11. vai 12. reize, kad esmu Jaunzēlandē, un tad mazākuma tautību šobrīd šeit ir maori, kas ir oriģinālā tauta, kas šeit pārcēlās no Polinēzijas senos laikos, un tad viņiem ir savu valoda. Un tad, kad kaut ko iemācies mauru valodā pateikt, viņš no paša kjora, kas ir sasveicināšanās, sveiks, čau. Tas uzreiz, kaut kā vietējais uzreiz ir tāds, uzties baltais latvietis, viņi jau saprot, viņi jau redz pēc ģīmes, taču neizstos ne pēc mauru, ne pēc kā, ne tuvu nav. Viņš tādu lielu un būtīgu un tādu, pasties, šās te regbija spēlētājs, Jaunzēlandes All Blacks, tā viņi arī apstuni izstās visi. Un, kad tu paskaties uz to, un pamācies kaut ko, savēji, ja viņiem saucās
raksta ar W un H, bet tas izrunā kā whanau, ģimene tas nozīmē. Whanau. Kia ora whanau. Un, kad tu tā māk to izrunāt, un bez tā baigā akcenta, bet, kad tu esi patrenējies bišķiņ, ja, kia ora whanau. Un kā viņi tur vēl rāda, tur citreiz augšā ziemeļos, kur mēs esam, un kas savējos satiek. Kā tur bija, viņi nevis rāda uz augšu, bet viņi rāda uz leju tādu, čau vecais, jā, čau, vai ne? Un kad tu tādu signāls, un tur pirms viena pilsētiņa, kur mēs visvairāk esam, tāda kaitai, un vietējie, līdzīgi kā mēs arī Latvijā, mēs jau arī visas zilbas neizrunājam precīzi, tā krikts, ja mēs jau arī kaut ko citreiz norījam kādu galotnīt, kādu patskenu, ne, un viņiem to kaitāja, viņi tā ir, vietēji vairāk viņi krāja, ja, ātri runājot, tad tas izklausās gan īzvēt, ka krāja, un ja tu tā pasaki, ja, far north krāja, jā, vietējiem, jā, viņam uzreiz tāds, šitas ir savējais, jā, un tas, kā jau minēja, tās durvis vērās plašāk, un mans ieteikums ir mācīties valodas, un, protams, pēdējos 30 gadus, 20 gadus izteikti vadošā ir angļu valoda, un tāpēc angļu valodu mācīties, bet šorīt, sēžot pie Edgara onkuļa un runājoties, tas tiešām bija tāds, apsties jau tajā laikā, būtībā jau visos laikos. Viņš teica, jā, tētim, tēvam, viņš teica, tēvam vienmēr, viņam tur daudz kas veicās, un viņš visādus darbus varēja dabūt, jo viņam bija valodas. Un, zin kā, mēs dzīvojam interesantā laika posmā. Viss kaut kas notiek arī netālu no mums, gan ģeopolitiski, gan arī ekonomiski, jā. Tie paši mākslīgie intelekti, tas nav joks, es par to šogad kladzināšu arī vairākas reizes. Tas ir tāds pats kardināls pagrieziens, kā savā laikā e-pasts, kā savā laikā Googles, un tagad atskatoties apakaļ, tu tikko var iedomāties, ko nākotnē ienesīs tieši mākslīgais intelekts. Un tur bez angļu valodas tur tālu netiks. Tiksi, bet netiks tālu, netik ātri. Un ir vajadzīga angļu valoda. Un tas nekas, ka tev jau 40 vai 50 vai varbūt jau tuvojās 60. Tu taisies mirt nākamgad. Tev modernā medicīna, tu vismaz vēl 20-30 gadus dzīvos. Taču vajadzēs izlasīt zālītes, bet tas joks, kas uz zālītēm rakstīt. Tev vajadzēs, tu gribēsi varbūt vēl ceļot, tu gribēsi vēl kaut kādas grāmatas lasīt, tu gribēsi kaut ko, ne tikai gaidīt, ka tev kaut ko iztulkos, bet tu gribēsi pats. Un tas ir tas, kas ir, un tiem, kas jau ir kaut kur atspērušies, es ieteiktu, ir jābūt līmenī. Mēs vairs nedzīvojam 90. kad, ja tu mācēji parādīt kaut kāds 2 vārdus ar rokām un 3 pateikt ar muti, tad tu biji zvērīgs tulks. Tagad prasās jau vairāk. Tagad prasās vairāk, valodu izteiksmi runājot A2, B1 būs jau pa īsu, vajag to B2 vai C1. C1 vajag tādu kārtīgu līmeni pacelt. Un tas nenotiek ne mēneši, ne 2 laikā. Pat ja tu apprecēs ar karaļu ģimeni, tur varēties, nesanāks. Tur ir zināms stundu skaits, un tas ir jāpraktizējās un jāinvestē sevī savās mācībās, un tad arī līdzīgi kā autobraukšanā. Vai kāds Šumahers tu esi, tev ātrāk par 10 nodarbībām, tāpat tās nelaidīs pie valsts eksāmena kārtošanas. Un tieši tāpat tās ar valodu. Zināmas iemaņas rodās ar laiku un praksi un darbību. Un tas no manas puses tāds atgādinājums, tā kā, šī mums sanāca tiešraide, un no Jaunzēlandes mēs vēl kādu reizi noteikti uztaisīsim arī tiešraides, bet šīm rītam, ceturtdienas rītam Latvijā, atgādinājums par to, ka jāmācās ir valodas, un es pat personīgi ieteiktu mācīties angļu valodu. Ieguldīties, sākt ar 1 reizi nedēļā, gribu klapadiņas Duolingo, nav slikta aplikācija, tas ir labs sākumiņš, bet ej darbojies, jo ar Duolingo līdz galam, līdz finiša taisnē neviens nav aizgājis, un ar 1 reizi nedēļā arī ne, bet tas ir vairāk nekā nekas, un tu tiks uz priekšu, tu virzīsies uz priekšu, un pēc kaut kāda laika jau tev būs lielāka dūša, un tad tu startēsi tā nopietnāk.
Un tad tu redzēsi to, ka, ir jau, un tad pēc kaut kāda laika tev jau būs tas attiecīgais līmenis. Tā kā, lai jaudīga diena, ejam un un atceries, drīz būs vasara arī Latvijā. Un šeit ir augusts šobrīd, šeit jau vasara iet uz otru pusi, bet joprojām skaisti, cik man te rādīja 20, 25, 26 grādi šodien bija. Tā kā ejam daram, lai jaudīga diena, tiekamies rīt. Atā!